Par iespējamo būvnieku karteli Latvijas sabiedrība uzzināja pirms 4,5 gadiem. 2019. gada septembrī Korupcijas novēršanas un apkarošanas birojs kopā ar Konkurences padomi veica izmeklēšanas darbības vairākos lielajos būvu uzņēmumos. Arī vairāki to faktiskie vadītāji paši ieradās vai tika atgādāti uz knapu telpām. Tomēr kriminālu procesu, kurā bija aizdomas par kukuļošanu lielā apmērā, pilnvaru ļaunprātīgu izmantošanu un pārsniegšanu, knap pēc diviem gadiem izbeidza. Taču lietā iegūtos pierādījumus, tostarp bijušās zvejnieku kolhoza Jūraslīcis teritorijā un Tauriņu pirti ierakstīto būvnieku ar nočifrējumus, no knapa saņēma Konkurences padome. Konkurences padome konstatēja Konkurences likuma 11. Pantu pārkāpumu, kas ir uzņēmuma aizliegt vienošanās par dalības noteikumiem iepirkumos. Tā savā izmeklēšanā konstatēja aizliegt vienošanos jeb karteli 10 būvkompāniju starpā. Tās ir SIA Skonto būve, SIA Latvijas energoceltnieks, SIA Velve, SIA Arčers, SIA Rere būve, SIA Re un Re, SIA RBS Skals būvvadība, SIA Abora, akciju sabiedrība LNK Industrijas un SIA Merks. No šīm 10 kompānijām naudas sots netika piemērots vien SIA RBS Skals būvvadība, jo tā tika likvidēta vēl pirms knap veiktajām kratīšanām. Savukārt SIA Velve, kuru būvnieku sarunās pārstāvēja Māris Martinsons, apņēmās Konkurences padomes lēmumu nepārsūdzēt, tāpēc tai piespriesto naudas sodu samazināja. Visas pārējās astoņas firmas sodus apstrīdēja administratīvajā apgabaltiesā. Tiesa visas lietas apvienoja vienā. Pirmā tiesas sēde notika pirms pusotra gada. Ar 15 sēdēm administratīvajā apgabaltiesē bija gana, lai nonāktu līdz spriedumam, ko pasludināja janvāra beigās. Būvfirmu pieteikumi par Konkurences padomes lēmumu atcelšanu tika pilnībā noraidīti. Apgabaltiesa atzina, ka Konkurences padome bija tiesīga pārkāpuma pamatošanai, izmantot no krimināla procesa iegūtu slepeni noklausītu fizisko personu sarunu ierakstu un ka šie pierādījumi ir pieļaujami. Apgabaltiesa arī atzina, ka Konkurences padome ir pareizi identificējusi sarunās piedalījušās personas. Vērtējot to, vai Konkurences padomes iegūtie pierādījumi ir pietiekami pārkāpumu konstatēšanai, apgabaltiesa atzina, ka tirgus dalībnieki ilgstošā laika periodā ir īstenojuši godīgai konkurencei pretējas darbības, vienojoties par lielāko būvniecības iepirkumu sadali un dalības nosacījumiem iepirkumos. Apgabaltiesa uzskatīja, ka uzņēmumiem piemērotais sots, kas noteikts solidāri ar to mātes kompānijām, ir samērīgs. Sprieduma lietas dalībnieki var pārsūdzēt kasācijas kārtībā augstākās tiesas senātā mēneša laikā. Lai gan spriedums būvfirmām ir pieejams jau nedēļu, vēl ne visas ir izlēmušas, ko darīs. Mēs esam saņemuši spriedumu, viņš ir apjomīgs, mēs ar viņu šobrīd iepazīstamies. Jūsu kaut kāds ir tāds ātrais komentārs par to vai? Nē, šobrīd nav, mēs iepazīstamies ar tiesas spriedumu. Līdzīgi de facto atbilda arī Igaunijas mātes kompānijai piederošā SIA Merks marketinga nodaļā un uzņēmuma LNK advokāte. Tikmēr daži jau strādā pie kasācijas sūdzībām, piemēram Re un Re, Rere būve un Rere grupa. Arī Latvijas energoceltnieks, kuru saskaņā ar Konkurences padomes lēmumu, būvnieku sarunās pārstāvējis viens no aktīvākajiem to dalībniekiem – Kuntis Rāvis. Jau šobrīd saskatām, ka tiesa ir pieļāvusi vairākus materiālo un procesuālo tiesību pārkāpumus. Kas mūsuprāt ir novedis pie nepamatotas SIA Latvijas energoceltnieks pieteikuma, ar kuru tika pārsūdzēts Konkurences padomes lēmums noraidīšanas. Uzskatām, ka ir pietiekošs pamats sniegt kasācijas sūdzību par tiesas spriedumu, un klientu uzdevumā esam ķērušies pie tās gatavošanas. Kasācijas sūdzību jau raksta arī Skonto būve, kuras patiesais labumu guvējs šobrīd ir Gunta Rāve dēls Rihards Rāvis. Nu, būtiskākais procesuālais pārkāpums attiecas uz jautājumu, vai ziņas, kas ir iegūtas operatīvo darbību rezultātā, piemēram, noklausītas telefonu sarunu ieraksti, ir izmantojami kā pierādījumi administratīvajā lietā. Mums Latvijā ir ļoti labi iedibināta tiesu prakse attiecībā par to, ka attiecībā uz kriminālu lietām, kur senāts ir vairākas reizes uzsvēris, ka šī operatīvo darbību veikšana ir ļoti nopietna iejaukšanās personas pamattiesībās, privātās dzīves neaizskaramība. Un tāpēc tā ir pieļaujama tikai izņēmuma gadījumos, tikai tad, ja runa iet par noziegumu izmeklēšanu. Tāpēc Skonto būves pārstāve uzskata, ka augstākajai tiesai būtu jāskata šī lieta, lai viestu šajā jautājumā pilnīgu skaidrību. Ar līdzīgu motivāciju spriedumu sola pārsūdzēt arī būvfirmas Arčers mātes kompānija, akciju sabiedrība UGN. Tikmēr Konkurences padome ir gandarīta, ka administratīva apgabaltiesa tās lēmumu ir atstājusi spēkā pilnībā. Ar šo lēmumu mēs tikai gūstam papildus apstiprinājumu tam, ka mēs arī turpmāk varam efektīvi sadarboties ar tiesību aizsardzības iestādēm,
jo īpaši knabu, jo, nu, kā mēs esam savā praksē pārliecinājušies, neskaitāms arī reizes, kad koruptīvi darījumi amatpersonu darbībās iet roku rokās arī ar uzņēmumu karteļiem. Un tāpēc bieži vien ir tā, ka nu, tieši izmeklējot koruptīvus darījumus, tad tiesība aizsardzības iestādes nonāk līdz arī pazīmēm, kas liecina par uzņēmumu aizliegtām vienošanām. Konkurences padome arī piebilst. Ja tiesas spriedums paliks spēkā, tas būs kā signāls negodīgiem uzņēmējiem, ka pret konkurenci vērstas darbības ir iespējams atklāt pat tad, ja tās notiek ļoti slēgti. Piemēram, par aizliegto vienošanos nesazinoties rakstiski, bet vien klātienes sarunās.